Uzpasaka. Reiz satikās uzpurnis ar uzpirksteni. Ļoti gribas uzpurnoties, teica uzpurnis, bet nav neviena purna. Viņu bija suns nometis, jo suns bija nolēmis, kuram katram vairs nekost, un tad jau uzpurnis tam jau vairs nebija vajadzīgs. Uzpurnis bija mēģinājis uzbāsties zābakpurnā, bet zābaks to bija nogrūdis nost. Viņam uzpurnis nesot vajadzīgs, lai netraucējot. Uzpurnis tagad staigāja pa pasauli nepieņemts un meklēja purnu. Bet uzpirkstenis, gluži otrādi, bija aizbēdzis no darba, un viņu meklēja un ķēra ciet. Uzpirkstenis teica, ka viņam apnicis caurām dienām satvert adatas. Atsperies adatai pret dibenu galu un tikai stum, viņš pukojās. Es labāk gribētu būt zvaniņš. Zvaniņš, brīnījās uzpurnis. Kā, vai tad es neizskatos pēc zvaniņa? Izskaties gan, teica uzpurnis, bet tev jau nav mēles. Mēles man nav, bet mēli var dabūt, uzpirkstenis bija pārliecināts. Tā nu apgāja. Uzpurnis purnu, uzpirkstenis meklēt mēli. Satika uzpūteni. Uzpūteni, vai tev nav purns, taujāja uzpurnis. Nē, man nav, teica uzpūtenis. No, neizliecies, draudēja uzpurnis. Vai tad tu nevienam nekod? Nē, nobijies liedzās uzpūtenis. Nekad nevienam, uzstāja uzpurnis. Ja nu kādreiz mēlē, kad es esmu skābāks, kad man pieliek rabarberus vai cidonijas. Redz nu, kas samelojies, dod nu šur purnu. Rādi, kur tev purns, priecīgi sāk jau rosīties uzpurnis. Pagaidi, kā tu teici? Tu teici, ka tu kod mēlē, iejaucās uzpirkstenis. Nu, tu dzirdi, uzpurni? Viņš varbūt visas mēles ir nokodis, un es te vēl tīgi meklēju. Maucies virsū tam plēsoņam. Uzpurnis metās virsū uzpūtenim, bet uzpūtenim tiešām purna nebija, un nevienu mēli viņš nebija nokodis. Tāpēc gluži nevainīgs izslīdēja cauri uzpurnim. Un kad uzpurnis vinnēt gribēdams, vēlreiz metās tam virsū, uzpūtenim par aizstāvi uzradās bļodiņa. Ko jūs gribat no tā uzpūteņa? Viņa uzkliedza tā, ka uzpirkstenim acis aizmiedzās. Kā jums nav kauna? Viņš ir vismierīgākais, visjaukākais par visām biesputrām. Varbūt tikai vēl putukrējums ir tik maigs un jauks. Ejiet pie govs, ja jums vajag mēli. Uzpūtenis no bailēm ielīda bļodiņā un uzrāva sev virsū vēl vāku. Govs ganījās āboliņa attālā. Govs ar mēli plūc āboliņu. Labdien! Tev ir mēle, sacīja uzpirkstenis. Jā, man ir mēle. Labdien, atbildēja govs. Vai tu vari man iedot savu mēli, prasīja uzpirkstenis. Nevaru viss, man jāēd, teica govs. Vai tad tev vēl nav kāda mēle, turpināja uzpirkstenis. Ir gan, teica govs, bet tad man jāiet uz mājām pakaļ. Nu tad aizej, lūdzu, neatlēdās uzpirkstenis. Es jau varu aiziet, bet kas tad manā vietā ēdīs, prasīja govs. Es ēdīšu, solīja uzpirkstenis. Tev jau nav mēles. Nu, tad lai ēd uzpurnis. Nē, es nē, uzpurnis turējās pretī. Man jau nav purna. Nu, tad es ēdīšu pati, noskaitās govs. Ja es neēdīšu, nebūs piena. Ja nebūs piena, spaiņi un krūzes un pudeles paliks tukšas. Un tas ir bīstami. Tu jau zini, ka visi ar tukšu vēderi ir nikni. Un ja nikni, tad arī bīstami.
Tad, lai spainis nāk pēc zāli tavā vietā, domāju uz pirkstenis. Spainis pašlaik tiešām bija tukšs. Un nāca arī. Govs aizgāja pēc mēles. Tā ir mana Timotiņa mēle, viņa atnāca un rādīja. Man mutē ir āboliņa mēle, un man vēl mājās palika trešā. Šo tu vari paturēt. Tik liela! Galīgi apjucis brīnījās uzpirkstenis. Ko tad tu uzreiz neteici? Vai tad tu neredzi, cik es esmu mazs? Peņģerots tāds! Govs galīgi noskaitās. Vai tad tu neredzēji, cik es esmu liela? Vai tad tu domā, ka man ir kurpītes mēle, ja? Ko tad nu, lai es ar to mēli tagad daru? Atkal man jānes uz mājām? Vai tad man jāēd nemaz nav? Govs dusmās šņākdam izēdz spaini, bet uzpirkstenis rāva uzpurni tālāk. Tu dzirdēji? Kurpītei esot mēle. Es zinu, atmeta roku uzpurnis. Kurpītei ir arī purns, bet viņa nedod. Vajag pierunāt, uzpirkstenis drāzās tālāk, uzpurnis līdz. Kurpīte gāja uz balli. Kurpju suka nu pat bija beigusi to spodrināt. Un pačukstēja, ka tik tīru mēli kā kurpītei viņa nekad nesot redzējusi. Tā nekad nesot jāspodrina. Viņa vicējot papēžu, sānus, purngalus, bet mēli nekad nesot jāspodrina. Kas ir, tas ir. Suka uzpūta uzpirkstenim stipru zābaksmērde vašu un uzpirkstenis apgāzās un paģība. Tik drausmīgu smaržu viņš oda pirmo reizi mūžā. Kad viņš nāca pie samaņas, uzpurnis ar suku jau bija izrunājuši un apsprieduši, kā tālāk būt. Suka bija teikusi, ka varbūt uzpirkstenis sajaucis, esot tāda puķe kurpīte. Savukārt, tā tik skaisti pēc kurpju smēra nesmaržojot, bet ja jau uzpirkstenim kurpju smērs nepatīk, tā galu galā esot gaumas lieta. Un viņas apkalpojamās kurpītes mēli jau arī nemaz nezvanot. Nē, tādas muļķības viņa nedarot. Bet viņa skaisti pļāpājot. Ko kurpītes staigājot apkārt visu saklausoties, to mēlītes visu izpļāpājot. Lūk, to suka varot uzpirkstenim ieteikt. Ar tādu mēli var visu izpļāpāt. Nē, pļāpāt uzpirkstenis nebija domājis. Viņš gribēja zvanīt. Viņš gāja tālāk pie puķes. Puķi auga dārzā pie mājas loga. Mazas lillās zilas kurpītes šūpojās pakārti zaļajā stiebrā. Labdien, kurpītes! Vai jums ir mēlītes? Vai tad tu neredzi? Un vai jūs zvanāt? Vai tad tu nedzirdi? Uzpirkstenis ieklausījās. Tiešām nekā nedzirdēja. Tad jau tu esi kurls, teica kurpīte galotnē. Tad jau tu esi akls, teica kurpīte pazarē. Tad jau tev nav puķu sirds, teica trešā. Tev jau nav sulas, tev jau nav krāsas, tu jau esi no metāla. Ej pie zvana tornī. Aizgāja uzpirkstenis pie zvana. Bet zvans dam un dim nevarēja dam un dim dam neko pateikt. Zvanam vam un bam nebija laika. Zvans bam bija radīts zvanīšanai bam. Un kur tu gadījies dam dam? Tev bija jāsargā pirkstu dam. Tu, dam, kur tu, dam, tā vazājies, dam, dram. Redzi, man svētki jāzvana, dam, un ugunsgrēki, dim, dam, un stundas jāsit, un man nav dam, dam, man nav laika. Ej tu atpakaļ, strādā savu darbu. Re, kā Mārīte pirkstu bez tevis, tidim, tudam, sadūra. Dim, dam, ko tu domā galu galā, gam, dam, bam.
bet tagad jums, protams, gribas zināt, kur palika uzpurnis. Ja es zinātu, es jums pateiktu. Bet vispār, viņš tepat kaut kur uzglūna. Tā ka, ja jums ir purns, laiku pa laikam ir vērts paskatīties spogulī. Vakar māte teica tētim, ko tu mani atkal rei? Bet kaimiņ Jānis atnāk no savām mājām un saka, es vairs nevaru dzīvot. Viņa mani ēd nost. Pasaka, kurā spēlējas, spēlējas, kamēr sāk spēlēt. Stērbeles jau sūdzējās un šalle un cepur bumbuļi, ka vējš viņus ķerot. Kaimiņos dzīvoja frizūra. Tā bija visvairāk uztraukusies. Vējam nesot kauna, viņam viena alga, kas modē. Vējš esot neizglītots nejēga. Frizūra aizgāja tuliņ uz veikalu un nopirka veikalā desu. Desu viņu uzdāvināja sunim funim, lai noķer vēju. Suns funs par desu bija gatavs pašu orkānu noķert un atdot frizūrai, lai piekarina pie spoguļu vai citurkur. Bez tam sunim funim bija veci rēķina ar vēju. Kad suns funs bija maziņš, vējš to bija kaitinājis no četriem galiem. No purngala, no astes gala un gar abiem ausu galiem. Sunim funim bija ļoti kutējis. Viņš bija ļoti smējies, pārsmējies, un nu bija palikušas tikai dusmas. Tagad redzi, arī kaitināja. Kamēr suns ēda desu, vējš rāva desa smaržu prom. Pašu desu suns pieturēja ķepu, bet pašu smaržu saturēt nevarēja. Un kas tad ir desa bez smaržas? Dūca tukšā pudeli. Tas bija vējš, un suns funs ievēla pudeli ūdenī. Borļur, ļurļur, nopūtās pudele un nogrima. Bet desmit mazi burbuļvēji nobaidīja ūdens blusas, uzskrēja gaisā un nosēdās uz veļas virves. Tie sāka lēkāt pa virvi viens otram pāri, kamēr salēca visi kopā vienā lielā virpuļvējā un sāka kopā ar izžautajiem palagiem tīties ap virvi. Suns funs nu norāva virvi ar visu vēju un ievilka istabā. Kad istabā sāka plēst vaļā sapītos palagus, vējš iemetās plīts durtiņās un cauri ugunī. Aste vien nošvirkstēja. Laukā sāka kliekt vistas krūmos, vējš skurstenī dūmos. Suns funs izskrēja sētā. Vējš uz jumta ķēmojās ar dūmiem, taisīja dūmu riņķus un meta tos debesīs. Skurstens izskatījās tīri priecīgs. Abi dziedāja kaut ko saķērušies. Ieraudzījuši suni, tie izpūta no dūmiem tādu kā ziloni un dziedāja. Sunim funim apētanti, melnie dūmu elefanti, un laida melno milzīgo pa jumtu lejā sunim funim virsū. Suns paliec sānis, melnais milzīgais noripoja pienenēs un izšķīda, bet no pienenēm pacēlās liels mākons pūku. Vējš no skursteņa nu vēla lejā atkal apaļus kamolus, tādus kā melnus maisus, tādas kā meža cūkas, un laida taisni sunim funim virsū. Suns atkal paleca sānis. Melnie iegāzās pienenēs un sacēla pūku mākoni. Un vējš ar skursteni saķērušies uz jumta lēkāja un dziedāja. Re, kā mūsu melnās cūkas! Paceļas kā baltas pūkas. Tas nu gan, teica suns funs un apostīja pienens pūkai no galviņu. Tajā pat brīdī galviņa izjuka un pacelās gaisā. Pff, tas nu gan, nošņaukājās suns un otra pūgalviņa izputēja tieši pie purngala. Suns funs pārbijās. Vējš iekšā, kliedza suns. Vējš iekšā un saķēra ar abām priekšķepām purngalu. Sirds krūtīs daudzījās.
bet nu skaidri juta gar ķepām, ka vējš skrien pa pašu degunu. Iekšā ārā, iekšā ārā. Mīļo sunīt, kliedza suns Funs un drāza uz savu suņu būdu. Bet jo ātrāk skrēja, jo juta, ka vējš degunā svilpo. Fīfā, fīfā. Pie būdas suns iegrūda degunu dzērienu traukā un tas noburbulēja kā pirmiņ pudeli. Ļur, ļur, bur, ļur. Bet nebija vēl purnu izņēmis, kad jau ar vienu aci ieraudzīja. Te pat tās blakām vējš mētā un purina zirgam asti. Nu gan bija jāpadomā. Suns glaudīja ar ķepa ausi un domāja. Vajag, vajag padomāt. Padomāja, bet to vien izdomāja, ka vajag padomāt. Klausies, teica suns Funs zirgam. Ko tu ļauj vējam pūst astē? Man no tā ne silts, ne augsts. Lai pūš, kur grib, teica zirgs. Klausies, teica suns Funs. Iebāz asti dīķī. Zirgs mēģināja, bet nemācēja tupties un nekas neiznāca. Bet vējš pa asti suinījās un pluinījās. Klausies, teica suns Funs, gāza rasti pa stūri. Zirgs izmēģinājās, bet nekas neiznāca. Nemācēja ar dibenu atpakaļ pie stūra piestūrēt. Izbradāja tikai puķu dobi. Klausies, teica suns Funs, tu tikai nesper, es tev lēkšu astē. Un suns Funs palicās un iekampās ar zobiem zirgam astē. Nu, vai noķēri? Prasīja zirgs. Man jāpadomā. Zobus neatlaidis rūca suns Funs. Suns Funs padomāja un izdomāja tikai to, ka vajag padomāt. Zirgs gribēja iet prom, griboties ēst. Un vai suns Funs nevarot ātrāk domāt, gribēja zināt zirgs. Suns Funs sāka domāt ātrāk un izdomāja, ka nevarot tik ātri izdomāt, bet kaut kāda garša mutē esot. Tā ir astes garša, teica zirgs. Vai tad tu esi astēdis? Nē, bet es esmu ēdis vēju, teica zirgs. Vēju? Ar ko? Ar sienu. Caurvēju ar sienu. Un pēc kā garšo? Pēc suņa, teica zirgs un gāza ar asti dunduram. Aizmirstis, ka suns Funs astē. Suns nobūkšķēja zirgam pret ribām un novēlās zemē. Vējš bija pazudis. Man liekas, ka vējš ir rudzu laukā, pēc laiciņa teica zirgs. Man no augšas tā likās. Lauka vidū ir liels akmens. Tu aizēji uzrāpies, tad jau redzēsi. Suns Funs līda klusītiem caur rudzu lauku un juta, ka stiebros augšā ir rudzu vējš, bet nevarēja saprast, kur tieši. No akmens tika redzams, ka vējš visu lauku sacēls viļņos, visu locījās un bangojās. Divas stundas no vietas suns Funs lēca no akmens uz visām pusēm par rudzu galiem, bet salauzīja tikai visapkārt stiebrus. Vēl divas stundas suns skrēja pa rudzu lauku, rudzu vēju medīdams, bet pret vakaru piekusa. Arī vējš piekusa un ap saules rietu pavisam noklusa. Sapinkājies un nošķēdījies rudzu sulā, zaļākās salāts, suns Funs mēli izkāras un asti nolaidis, nāca mājā. Satika Janci. Jancis bija bēdīgs. Kas kaiš? Prasīja suns Funs. Jancis atmeta roku. Dabūju vēju. Sunim Funim spalva no patiks sacēlās. Kur ir? Kur tu dabūji? No mātes, teica Jancis. Ko? Pilnīgi ne par ko, teica Jancis. Vai tad tā dod? Un kā vēl, teica Jancis. Suns Funs tā arī nesaprata. Kāpēc vienam dod vēju tāpat ne par ko, bet otram jāskrien kā sunim? Sirds kāpa muti laukā, teica Jancis. Man atkal mēle krīt no mutes laukā. Es pārskrējos, teica suns Funs.
visu dienu ķēru vēju un iecēla ar ķepu izskārušo smēli atpakaļ. Kur tad ir tavs vējš? Tas man ir te iekšā, Jancis piesit pie krūtīm. Iekšā ir un ārā nenāk. Plēš pušu. Tad pūt laukā, nesaprata suns Funcs. Jāpūš jau būs. Nopūtās Jancis un izņēma no kabatas mutes ermoņikas. Jau ar pirmo pūtienu sunim Funim paliecās sirds un atpakaļ savā vietā vairs nenokrita. Bet Jancis tikai pūta un pūta, un suns juta, ka dusmas pārgājušas, un uznācis liels žēlums. Par noskrieto dienu, par desu, kuru neskapēc paņēmis no frizūras un apēdis, par vēju, kas tik skaisti kauca, taisni kā īsts suns. Un suns Funcs, nezinot pats kā, sāka kaut līdz. Tad Jancis apklusa. Izdauzīs iekals no blūmīzera un teica, tā ir māksla. Kad vējš spēlējas, vienalga, skurstenī vai lapās, tev nevajag viņu traucēt. Pirms spēlēšanās viņš vienmēr dara tādas kā nevajadzīgas lietas. Ūkšč un pīkšč, ķircinās un vaikstās. Visi domā, ka viņš tīšām kaitina vai kaitē, bet nē. Vējš tikai gatavojas spēlēt. Tā viņš spēlējas, kamēr sāk spēlēt. Pūt, pūt, pūt vēl. Vai tu izpūti jau visu, prasīs suns Funcs. Nē, man vēl iekšā vajag būt. Tad pūt. Vēl šobaldien suņi kauc līdz, kad pūš taurē vai ērģelēs bazūnē, vai maza ķemmīte caur papīru dzied par vēja ceļiem lielā pasaulē. Šķībā pasaka. Tā bija šķība pasaka. Tā bija tik šķība pasaka, ka to nevarēja uzrakstīt. Katra rindiņa rakstījās nos no līnijas. Un pastāstīt arī to nevarēja, jo tad vajadzēja tik šķību mut, kāda ir tikai butei, un varbūt kādreiz televīzijas diktoram, kad sabojājusies kāda lampiņa un ekrāns niķojas šķības švīkains. Kurpes arī nevarēja viņai nopirkt. Viņa vienmēr tās nošķieba un staigāja līkām O-veida vai X-veida kājām. Un aizgāja viņa vienmēr šķībi, gāja pa ceļu, ja gāja grāvī, gāja ballē dāmadējā kādu lūgt, aizgāja šķībi un uzlūdza citu. Paēst arī viņa nevarēja. Sēdēja pie galda šķībi un nevarēja trāpīt mutē. Bet ja arī trāpīja kādu ceptu vistu spārneņu mutē, tad atkal šķībi. Tā, ka pēc tam nezināja, kā kaulus no mutes dabūt laukā. Vispār viņa bija tik šķība, ka gara nevarēja izaugt, apgāzās. Un kad viņa apguldīja gultā, tad vienmēr vai nu kājas vai galva karājās pār gultas malu. Taisnajās gultās viņa nekā neiegūla. Grāmatā izdot viņu nevarēja, jo mums nav tik šķību mašīnu, kas tādu var iesiet vākos, ne arī tik šķības naudas, par ko tādu nopirkt. Es jums varētu šo pasaku pastāstīt, bet tā ir tik šķība, ka man nav tik šķības mutes. Kroko un dīls. Kad es viņu nopirku, viņš bija vēl pavisam maziņš. Tāds, ka varēja iebāzt zeķē un ielikt skapj atvilknē. Pavisam maz krokodīlītis. Izaudzēts viņš bija tepat mūsu zemē veģetatīvi, tā kā kaktus. Iesprauž kaktus lapu puķpodā un tā sāk zaroties un izaug liels kaktus. Iesprauž krokodīļa ķepu puķpodā un izaug krokodīlēns. Skapju atvilknē mēs viņu slodzījām pa naktīm, jo viņš negulēja. Skraidīja, skrapšķinājās asti vilkdams pa grīdu, mājās neviens nevarēja aizmigt.
ko viņš pa nakti medīja? Nebija jau nekā. Ne pēļu, ne žurku mums pilsētā nav, bet ir kodas. Tādi mazi tauriņi ielido pa logu. Krokodīlītis ķēra kodas, lēca gaisā un grabēdam skrita atpakaļ uz grīdas. Ja kodas dzīvoja tepiķos vai drēbju kurpēs, krokodīlītis apēda kodas reizē ar visu čību vai nograuz tepiķim stūri, vai apēda Jānītim bereti ar visu piesprausto Rīgas nozīmīti. Postu viņš padarīja daudz. Taču drīz bija izķērtas visas kodas un mušas arī. Vienīgais līdz griestiem krokodīlītis netika. Tik augstu nevarēja uzlēkt. Kā viņš vakaros skatījās uz lampiņu pie griestiem, ap kuru drillējās pa logu ielidojušie kukaiņi, tik kāri skatījās un siekals tecēja. Vēlāk izrādījās, ka viņam kārojas pati lampiņa. Pats atzinās, un viņš sāka trenēties. Es neesmu redzējis nevienu krokodīlu, kam būtu tāda griba kā musējam. Ar katru dienu viņš lēca arvien augstāk un augstāk, no sākuma pāri krēsliem, tad pāri galdam. Brah! Es brīnījos, kā viņš nenolauž kaklu. No sākuma viņš lēca tā, lai otrpus galdam vai krēslam būtu dīvāns vai gulta, un viņš iekristu tajā. Bet vēlāk pierada un krita uz grīdas, ka noskanēja vien, it kā kāds malkas klēpi nosviest uz grīdas, brāks un bladāks. Vienu vakaru rudens pusē es lāpīju vēl uz pedriepu, ko viņš bija pārgrauzis. Viņš kā nāk ieskrējies, kā lec, hoppā, neticami. Norī lampiņu pie griestiem, bet nebija aprēķinājis, ka lampiņa ir pakārta savā vadā. Un tā es pustumsā redzu, ka viņš augšā tur karājas kā tāda gara lustra un lampiņa spīd vēderā. Es saucu, laid vaļā, bet es jau zinu, ka vaļā nelaidīs. Krokodīļi ir ļoti spītīgi. Nu labi, es domāju, pakarājies vien. Cik ilgi tu tā karāsies? Paiet viena stunda, paiet otra. Šis vaļā nelaižas. Taisni to vakar atnāk ciemos Kārlēns. Kārlēns brīnās. Jums gan skaista lustra, tā kā krokodīls un kāda zaļa gaisma. Protams, ka zaļa, es saku. Ja krokodīļi būtu lillā gaisma. Pēkšņi krokodīls sāk kliekt tādā balsī. Gāja jau trešā stunda. Viņam vēders degot, nevarot vairs ciest, lēsījot un izkruvējot korķus. Laida vaļā, es saku. Kas tev liek rīt lampiņas? Bet nekā nebija. Kas mutē, to viņš vaļā visi nelaidīs. Un karājas atkal. Tikai reiž pa reizīte iekungstas. Es saku, laid lampu vaļā. Šeit tev kabatas baterija. Nē, lampu viņš pats esot noķēris. Tādu kabatas bateriju, he, viņš būtu dabūjis bez kāda treniņa. Galvenais esot paša iegūtais. Un karājas atkal ar zobiem vadā un šņāt savu nāsīm. Tad es domāju, lampa tur iekšā sakarst, ka neizdeg arī vēl caurums vēderā. Un tik slikts krokodīls viņš nemaz nav. Kad ejām spinningot un vizuls aizķers aiz sieksas upes dibenā, krokodīls vienmēr ienirst vizulim pakaļ. Reiziem pat atnes ar visu baļķēnu vai celmu, kurās atķērušies vēl daudziem nozaudētie vizuļi. Un vispār labsirdīgs. Es paņēmu standziņus un pārkniebu vadu. Lampiņu palikšim vēderā. Gāja mans krokodils kā jāņtārpiņš vakaros mirdzēdams. Vēl aizvakar lampiņu spīdēja. Nu gan laikam ir nodzisusi. Kārlēnam bija ko nenobrīnīties. Dzīvs krokodils! Ja netici aptaust, es saku.
ieliec roku mutē. Baidās. Bet nav tik traki. Zobus es krokodīlēnam apzāģēju ar dzels zāģīti pēc tam, kad viņš bija pārgrauzis centrāla apkurs ūdensvadu un pārpludinājis mums visu istabu. Krokodīls jau bez ūdens nemaz nevar dzīvot. Kamēr mēs bijām teātrī, ņēmis un pārgrauzis cauruli. Ūdens čalo, pats klausās un priecājas. Labi, ka laikus paspējam pārnākt. Kārlēns sāka nākt pie manas ciemos biežāk. Viņam krokodīls bija ļoti iepaticies. Viņš nesa tam burkānus un sarkanās bietītes, visādus džēmus, un mans krokodīls sāka zaudēt savu skaisto zaļo krāsu, jo es viņu baroju tikai ar zaļu barību. Devu viņam zaļas konfektes ar gurķiem, zaļos piparus ar zaļajiem zirnīšiem, zaļo sieriņu ar zaļajām dzēžgumijām. Bet tagad Kārlēns nesa viņam skābētas sarkanās bietītes un mans krokodīls sāka zaudēt krāsu. Es Kārlēnam aizliedzu manu krokodīlu barot. Un viņš nopirka pats sev krokodīlu un nosauca par dīlu. Krokodīls dīls. Bet manējais, es aizmirsu pateikt, bija krokodīls kroko. Bet nu tikai sākās. Tie bija īsti briesmu darbi. Mēs tos nosaucām par kroko darbiem, jo sācējs vienmēr bija kroko. Dīls bija tāds mierīgāks un paklausīgāks. Bet tikko abi tika kopā un kaut kur pazuda, mēs jau zinājām, ka atradīsim abus kādos kroko darbos. Vasarā mēs dzīvojām vasarnīcā. Pirmais, ko viņi tur izdarīja, bija taisījuši Nīlas dubļus. Ierakušies puķa dobēs dubļos līdz acīm, no asteriem vairs nebija nevēsts. Viņi bija atvilkuši šļūteni no puķu laistāmā ūdens rezervuāra un visu ūdeni izlaiduši dobēs. Tad ar vēderiem sākuši mīcīt un slampāt zemi tā, hoppada, hoppada, hoppapā, uz visām četrām palecas un ar vēderu pret zemi, hoppada, hoppada, rapapā, kamēr puķu dārzi uzpļumpējuši kā pankoku mīklu. Kad mēs atnācām, no dubļiem laukā četras acis vien grozījās. Citreiz šie abi bija tikuši šķūnītī un sākuši spēlēties. Bet krokodīliem pirmās prātā vienmēr ienāk rīšanas spēles. Un kroko tad vienmēr tas sācēs. Metīsim viens otram mantiņas, un kas gaisā noķers un norīs, tas būs vinnētājs. Kā nenoķers, tā jāmainās. Met vispirms man. Dīls ņēmis un meti šim no plauktiņa naglas. Mums tur pēc žoga taisīšanas kāds kilograms bundžās vēl bija palicis. Un tā kā viņš bija ietrenējies jau mušu un lampiņķeršanā, tad viņam viss nemisējās. Viņš bija noķēris visas naglas, tad mazo āmuri un knīpstangas. Bet bija nokļūdījies, ka dīlstam sviedz iekaļamo durvi atslēga ar visu rokturi. Tad abi mainījušies. Dīls savukārt bija norīs mērlenti, dārzniecības šķēris, četras tenisa un divas badmintona bumbiņas, bet nebija paspējis noķert gaisā zāģvīli. Tad krokam viņš sviedis hanteles un vienu kroko norījis, un tad esot mēs atnākuši. Tā vēlāk kroko pats visu izstāstīja. Vakarā, kad dīls aizgāja mājās, kroko sāk žēloties, ka viņam esot smags vēders. Varbūt sāp vēders, es teicu. Nē, smags vēders, viņš teica. Varbūt ciets vēders, es teicu. Nē, smags vēders, viņš teica. Tā es arī nesapratu. Bet kad viņš gāja gulēt uz savu kaktu virtuvē pie gāzes balona, es redzēju, ka viņam ļogās kājas kā kādu smagumu nesot. Es saucu, kroko, nāc atpakaļ. Bet viņš nevarēja apgriezties. Tik dīvains un neveikls kā nevienu reizīti. Es teicu,
Nu, kas tev ir vēderā? Viņš teica. Āmurs. Ej, nu ej. Jā. Un hantele. Es domāju, ka viņš vienkārši nezina svešvārdus un par hanteli sauc kādu slimību. Bet no rīta, kad es gribēju vingrot un šķūnītī hantelis neatradu, es viņam prasīju jau nopietnāk. Vai tu zini, kas tā ir, hantele? Jā, viņš teica, tā ir ļoti smaga lieta. Un vai tev ir tā hantele vēl vēderā? Jā, viņš teica, reizēm pat rullējas. Visas četras kājas viņš bija izplēcis katru savu pusi un tur gulēja pavisam nekustīgs, kā kājas lauķis. Mēs viņu iecēlām žigulī, bagažniekā un aizvedām uz rentgenu. Rentgenologs paskatījās un teica, ka viņam vēderā esot vesels haoss. Nevar būt, teica Kroko, tur ir hantele. Ticiet man, teica doktors, tur ir haoss. Vai tad to sauc par haosu, tādu ar bumbām katrā galā? Tā bija hanteli, tiepās Kroko. Kroko nekād nesaprata svešvārdus, ja tie nebija viņa vēderā. Nē, haoss ir daudz lielāks par hanteli, un tam ir galu bez gala, bez gala daudz galu. Lūžņi tev tur ir, lūžņi. Ārts paprikšķināja Kroko pa vēderu un ieteicās viņu tūliņi vest uz metalūžņu savāktuvi. Mēs, protams, Kroko uz savāktuvi vest negribējām un lūdzam doktoru nozīmēt Kroko uz operāciju. Operācijā atklājās vēl viens Kroko grēka darbs. Viņa vēderā atrada motocikla Java karburātoru. Pagājušā nedēļā Kārlēna brālis bija izjaucis Javiņu. Un Kroko ar dīli abi apkārt tur snaikstījušies. Pēc tam karburātors mums par lieliem sirdsēstiem bija pazudis. Bet dīls pēc šīs nelaimīgās spēlēšanās šķūnītī bija uzvedies pavisam savādi. Visiem prasījis, vai kāds nezina, kur ir tenisa raketes. Tā kā māsiņa Mīcīte bija aizbraukusi uz treniņu nometni un raketes paņēmusi līdzi, Dīls pievācis mazās badmintona raketes. Nolicis vienu zālē, sācis pa to bumbiņu veidīgi lēkāt un salauzis. Tad nolicis otru raketi pie vārtiņiem, pats atkāpies un meties tajā. Bet nekāda bumbošanās nav iznākusi. Rakete uzmaukusies Dīlam purnā un Dīls skrējis palēkdamies vien un vēderā viņam kaut kas paukšķējis. Droši vien tur plīsušas tenis bumbiņas un pārgājušas asinīs. Bet, kad kādam krokodīlam pāriet bumbiņas asinīs, tad viņš taisni tā uzvedas. Un pēc visiem šiem bēdu darbiem mēs ar Kārlēnu nolēmām, ka tā nedrīkst kustonīšu mocīt. Katram kustonītim jādzīvo tur, kur viņa zeme, kur viņa gaisa un viņa ūdens. Ne te bija krokodīļu gaiss, ne krokodīļu ūdens. Un kādu dienu mēs pievedām Kroko un Dīlu pie lielās pasaules kartes. Kroko uzreiz pazina Nīlu. Redz, kur Nīla sāka kliekt un jau gribēja mesties Nīlā, bet mēs viņu atturējām, ka tā ir tikai vēl karte. Tad mēs noklājām lielo kartu uz grīdas. Norientējām abus krokodīlus pēc kartes un kompas ar galvu uz melno jūru un ieskaidrojām, kā no melnās jūras caur Dardanēliem tikt vidusjūrā un turpat jau arī Nīla. Uzsējām Kroko uz degunu kompasu. Krokodīļi jau visu redz uz savu degunu, viņiem tādas izspiedušās acis. Bet Dīlam uz astes uzzīmējām ceļojumu schēmu. Toreiz, kad viņus vadījām prom, man liela žēluma nebija. Atā, atā. Un viņiem arī nē. Katram zvēriņam jādzīvo savu dabas zvēriņu dzīvi. Tur viņiem būs baltā Ēģiptes saule un īsti krokodīļu dubļi. Bet tagad viņus atceros neskapēc atkal un atkal.
Vienmēr, kad dzirdu kādu vārdiņu, kas sākas ar kroko, krokos, kros, krokošanās, es iedomājos, kādi labi un skaisti krokodīļi bija un tik daudz laba darīja. Izķēra kodas dzīvoklī, čūskas ap vasarnīcu, glāba manus spinīnga vizuļus. Un kā viņa upē mums noderēja par peldmatračiem, un kā viņa ar robaino asti palīdzēja malku zāģēt, un kā viņa ar zobiem atgrieza konzerbuņģes. Un ar ļaunu es tagad neatceros arī kroko krokodīlošanos. Katra viņa krokodīlošanās vienmēr bija labi domāta. Tā vienmēr bija kāda došanās ar izdošanos vai uz izdošanos. Skrej pasaka. Skrejlapiņi norāvās no galotnes un, krītot garām odiem, dzirdēja, kā tie sauc. Skrejlapiņa, skrejlapiņa krīt. Skrejlapiņa domāja, esam lidlapiņa un neatsaucās. Bet, kad nokrita uz ceļa, viņai kļuva skaidrs, ka jāskrien. Visi skrēja. Uguns skrēja debesīs. Ūdens skrēja jūrā palēgdamies, un sirds skrēja krūtīs arvien dziļāk. Skrejlapiņi pieturēja savas maliņas kā krinolīnu volānus un laidās teciņus. Un tikai domāja, ātrāk, ātrāk, panāca dakšiņu. Kur tu skrien? Paspēja paprasīt. Pēc desām. Panāca cauro zobu. Kur tu skrien? Pēc cukura. Panāca sniega vīru. Kur tu skrien? Bēgu no lietus, teica sniega vīrs. Panāca lietu. Kur tu skrien? Skrienu pakaļ mākonim. Citādi nav no kā līt. Visi skrēja. Un visi skrēja kaut kam pakaļ. Vilnis skrēja pakaļ vilnim. Un purngals pakaļ papēdim. Kam es skrienu pakaļ? Domāja skrejlapiņa. Bet nebija laika domāt. Kā es varēju aizskriet, kamēr domā? Un tad einu skrien pakaļ pati savām kājām. Skrejlapiņa skrēja, skrēja, bet pameta acis arī uz citām lapiņām. Citas lapiņas neskrēja. Kāpēc citas lapiņas neskrien? Nodomāja skrejlapiņa. Un sāka tā kā šaubīties, tā kā lēnāka tapa. Ieraudzīja kreimeni graumalā. Kāpēc tu neskrien? Viņa garām skriedam sauca. Tāpēc, ka man jāzied, atbildēja kreimene. Bet mums arī ir viena tāda, kas skrej. Mēs viņu saucam par skrejmeni. Mūsu skrejmeni aizskrēja jau vakar. Vakar tumsā skrejlapiņa ieskrēja krūmā pārnakšņot. Juta tuvumā silts un līda uz siltuma pusi. Atrada perēkli ar trim siltām oliņām. Siltajā migā miegā laizdamās lūdza, lai rīt agrumā paceļ. Bet no rīta šausmīgi nāca miegs, un skrejlapiņa žēlojās. Kāpēc viņai tā jāskrien? Vai kāds man var pateikt, uz kurieni man tā jāskrien? Tad vecākā ola, kurai bija jau cālēns iekšā, teica, ka ir tādi, ir, kam jāskrien. Un tikai jāskrien. Un nav svarīgi uz kurieni. Viņiem jāskrien tāpēc vien, lai pulksteņi neapstājas. Vai tu domā, ka pulksteņi, ja es neskrietu, apstātos? Nu ja, teica ola. Tā tikai domā, ka visi skrien tāpēc, ka pulkstenis skrien un grib turēties tam līdz. Patiesībā pulkstenis ir slinks un ne soli, ne sekundi nespertu, ja neredzētu, ka visi skrien un ka jāskrien. Ja citi neskrietu, pulkstenis sen jau būtu apstājies un kaut kur gulētu, kādā migā rādītājus azotē sabāzes. Un tāpēc pasaulē ir tāda noruna, ka no katras mājas un katras vietas kādam jāskrien un jārāda pulkstenim priekšzīme. Tu nedomā, ka no mūsu mājas neviens neskrien. No mūsu lizda šorīt aizskrēja skrejola. Viņa nav domāta ne ēšanai, ne perēšanai. Viņā nekāds cālis arī nekad nebūs, jo viņai jāskrien.
un viņai ir skreidoma dzeltenumā. Un tepat no kaimiņiem, no ābecēm, vakar aizskrēja skreiburts. Tas skrej pa visām lappusēm starp rindiņām un pa naktīm ielien pārgulēt vārdu spraugās. Ja no rīta viņa tur atrod vēl nepamodušos guļam, tad vārdi salasās kopā un iznāk tādi svešādi, jocīgi. Un tepat no kaimiņiem. Un viņai ir skreidoma dzeltenumā. Tu jau pati var pamēģināt iedomāties skreiburtus rindiņās, jebkurā grāmatā ielīdušus. Un paburtot, kas no tā var iznākt. Jā, nu skrien vien tālāk, teica Ola. Tu jau esi skreilapiņa. Arī es vakar redzēju skreilapiņu. Viņa skrēja pāri lielajam laukam pa sniegu un šķaudīja. Viņai bija iesnas. Ieraudzījusi mani, viņa salika rokas taurītē un sauca. Ej mājās un paskaties, vai pulkstenis nav apstājies. Un pasaki viņam, ka mēs skrējam. Es aizgāju mājās un nobrīdināju pulksteni. Tu, pulksteni, tu nesteni tik žēli. Un nedomā atkal apstāties. Redzi, kā visi tevis dēļ skrien? Skrēju pīte un skrēj zvaigznīte. Skrēj raudiņa un skrēj naudiņa. Vakaros var redzēt, kā pa ielu aizskrien skrējlapiņas. Vienreiz gar jūrmalu, ar malu pret vēju, skrēja skrējlodziņš. Un no mices uz mici ziemā skrēja skrējbumbuļi. Un gadās, ka pavisam vēlu kādreiz pie durvīm dauzās skrējpalaks. Tad tikai jūs arī nenobīstieties un nedomājiet, kas spokojas. Pasaka par pogu. Poga bija pavisam vēl jauniņa un sēdēja ar Matsprādzīti kafēnīcā. Matsprādzīti bija vecāka un dzīvē daudz ko jau redzējusi, arī vilšanos. Vienmēr tā bija iznācis, ka viņa nemācēja atšķirt īstos matus no neīstajiem. Matsprādzīti teica pogai. Tagad nu, tev galvenais jāsargājas, ka nepiešuj. Poga klausījās mutie plētus. Visādi diegi tagad vazājas, teica Matsprādzīte. Skaties, ka tevi nepiešuj. Un nobaidīja pogu. Poga sāka vairīties. Kur kaut kas līdzīgs adatai? Gāja ar līkumu apkārt. Īglēns tikai noprasa. Kā tev iet, poga? Un poga no bailēm ielec ķīselī. No dakšiņas pogai bija trīsreiz lielāks bailes. Bet ezi ieraudzījusi. Poga sasala stīva. Tikai cims to izglāba, iebāza sev īkšķī un atsildīja. Spicēs pipars pogai likās aizdomīgs, un kad viņa tam garām gāja, viņa, lai iztaptu, šķaudīja. Pipars smējās, un poga nodrebinājās, laimīgi, ka garām nepiešūta. Nes kāpēc viņai likās, ka tieši pieši ir tie, kas piešuj, un viņa negāja tur, kur zirgiem jāja. Un negāja tur, kur gaili kaujas. Un negāja pavasarī pļavā, kur puķes zied. Ei, nu zini, ja nu aiz purenēm ir gaiļpieši, un ja nu izlec un piešuj kaut kur augstā grāvmalā. Un poga nodrebinājās. Arī burtnīcās bija tādas aizdomīgas līnijas kā gari diegi, un uz geogrāfijas kartēm sazīmēti visādi līkloču diegi, un poga nolēma, ka skolā neies. Un tā palika ar katru dienu, jo muļķāka. Vienreiz poga bija nokavējusies un paskrēja līdz tramvajam. Kāds iesaucās? Re, kā tā diedz! Un pogai visas četras acis iepletās. Kur? Un ieraudzījais sevis ielas galā kā adatu gaisā televīzijas torni. Un sāka skriet no visa spēka. Bet cik paskatās atpakaļ, tik redz, tornis aiz muguras. Un visi kliedz, re kā diedz!
un poga metās pa galvu, pa kaklu, un visi kliedz, re, kā diedz pa galvu, pa kaklu. Un nezinu, kā tas būtu beidzies, ja poga neieķeptu asfaltā. Asfalts pogu nomierināja, ka televīzijas tornis pašlaik esot remontā, un ka nemaz nevarot nekur paskriet. Poga nosauca asfaltu par savu glābēju un turpmāk draudzējās tikai ar mīkstām lietām. Ar līmi, ar biesputru, ar etiķi. Tā bija ķēpīga dzīve. Kad bija pielipusi, grūti bija atlipt. Kad bija ieķepusi, grūti izķept. Kad bija saskābusi, grūti atskāpt un poga ļoti nomocījās. Kļuva ar katru dienu bēdīgāka un bēdīgāka. Un pogai uznāca dzīves apnikums. Kādu dienu pie gāzētā ūdens automāta pogu ieraudzīja rāvējslēdzējs. Ei tu, ripiņa, viņš teica, ieliec automātā, man gribas dzert. Kāda es esmu ripiņa, pogai sanāca dusmas. Es esmu poga, viņa teica. Par pogu tu nederi, teica rāvējslēdzējs. Tev nav neviena caurumiņa. Poga paskatījās spogulī. Jā, gan. Pretī viņai raudzījās apķepusi ripiņa. Bez kāda raksta, bez kādas krāsas, bez neviena caurumiņa. Poga gan tu neesi, smējās rāvējs lēdzējs bleķa zobs spīdinādams. Varbūt tu esi dakšiņa? Varbūt zirgs? Un rāvējs lēdzējs nelikās mierā. Varbūt tu esi lidmašīna un pārvadā pasažierus? Nē, jau bailīgāk teica poga, es esmu poga. Varbūt tu esi gove ko un dod pienu? Ej derēt, sāka kliekt rāvējs lēdzējs. Kur, prasīja poga, bet rāvējs lēdzējs tikai kliedza derēt, derēt, derēt. Un nu jau bija saradies tāds pulciņš ļaužu apkārt, un pogai kļuva pavisam neērti. Nes kur uzradās Adata, un izrāva aiz rokas pogu no pūļa, nāc šurp, ko tu ļauj sev apsmiet. Poga bija tā apjukus, ka viņai bija vienalga, kas ar viņu notiek. Adata aizveda pogu pie diega. Kur tā tu tik ilgi biji pazudusi? Pavisam draudzīgi prasīja diegs. Kur tā tu derēji? Kā derēji? Nesaprata poga. Nu, varbūt piederēji? Katrs jau kaut kur pieder. Poga sāk domāt, vai viņa ir derējusi. Un kam viņa ir derējusi? No vienas puses, teica diegs, tu biji brīva un izslaucīja pogai vienu acīti, bet no otras puses tu nekur nederēji un iztīrīja pogai otru actiņu. No vienas puses visi jau grib būt brīvi un svabadi, teica diegs un atbrīvoja pogai trešo aci, bet no otras puses nekādi laimīgie viņi nav, jo nekur un nevienam nepieder. Un diegs izbrīvēja pogai ceturto caurumiņu. Diegs teica, no vienas puses tā, švīks cauri, un no otras puses tā, švīks un cauri, no vienas puses tā švīks un no otras šniks, un kamēr poga domāja, kā tur no kuras puses ir, viņa juta, ka ir piešūta. Tikai dīvaini. Nebija nekādu aizdomu un nekādu baiļu vairs. Vienu vien pogai gribējās zināt, kas jādara. Viens tikai jādara, teica diegs. Jādara. Un es varu derēt, ka tagad tu derēsi. Poga paskatījās apkārt un ieraudzīja vēl citas pogas, arī piešūtas. Un visas pogājās un pogājās, un cilvēki satikās un teica, kādas tev skaistas pogas. Un ja kāda poga iztrūka, tūdaļ to ievēroja, teica, poga iztrūkusi. Cēla augšā šuva klāt un pogāja ciet, un visi bija skaisti aizpogāti. Un kad labi ieskatījās,
arī debes bija aizpogāta. Dienā ar saules pogu un naktī ar mēnesi pogu. Un runāja, ka tās tur debesīs tālumā mircošās arī esot pogas, un tās saturot visus milzīgos tālumus, lai neizklīstot. Un poga juta, ka nu ir labi. Un sāka skatīties, vai kaut kur nav kaut kas saturams kopā. Ķeburkājis ar ķē. Šajā laikā, kad piedzima žāvžagatas un gāmurgaili, piedzima arī ķeburkājis. Viņa pirmie kliedzieni šai pasaulē bija tik ķeburaini, ka tālu neaizlidoja kā citi kliedzieni, bet sapinās aizkaros un tepat uz galda nokrita. Vecā mātos noturēja par murķeļiem un iemet kastrolītī, lai vārās. Tad tie stāvus izmetās atkal gaisā ķerkstēdami un ieskrēja pažobelē pie sikspārņiem. Un tur arī palika, karājoties kājām gaisā. Neviens nesaprata, kā ķeburkā iemaukt krekliņā, ar kuru galu pa priekšu. Kad ķeburkājs paaugās, vēl grūtāk viņu bija iedabūt biksēs. Bet vēl grūtāk viņu bija dabūt vakaros no biksēm laukā. Viņš bija tik atskabargains kā āķis, kā 207 āķi kopā. Kā eglīte, kuru aiz galotnes velk kaut kur iekšā vai ārā. Kad viņš smējās, tad izklausījās it kā burkāns rīvētu. Ķeburkājs nekā nevarēja uzzīmēt taisnas lietas. Mājas viņam bija vai nu uzpampušas apaļas kā mākoņi, vai krunkainas kā žāvētas plūmes. Elektriskie vilcieni neskāpēc iznāca tādi kā arkli vai enkuri. Tādus nevarēja pa sliediem laist, ka neuzar sliedas. Lielgabalus viņš zīmēja tādus kā vaļā atlupušas ciekurs ar spuru uz priekšu. Un nekādi viņš nemācēja uzzīmēt taisnus ceļus. Viņš tos sasēja pušķos, vai uzmeta ļeckās kā šūpolis kokos, vai vienkārši tā samuģināja, ka varēja apmaldīties. Taisnu koku vispār nebija. Bija tādi kā saspraužam adatas un krūmi, kā tītari. Vislabāk viņam patika zīmēt ko tādu, kas ripo. Riteņi viņam izdevās pasakaini skaisti un kaut kādi laimīgi. Visi smējās un daži laizījās un rādīja mēli. Saule un mēnes debesīs meta kūleņus. Rītos ceļus pie krūtīm pievilkusi, saule tur iešūpojās pār mežu galiem un kūleņiem vēlās debesīs augšā. Ar ķeburkāju nebija viegli draudzēties. Ķeburkājim bija tāds niķis. Viņš ar draugu sākumā neko citu nedarīja, kā tikai meta kūleņus. Lika uzsiet kažokādas gabaliņus pakauša, lai nenobērž matus nost. Un veselu nedēļu no vietas tikai kūleņot. Saka, aizkūleņosim līdz ķegumam. Ķegums ķeburkājim ļoti patika. Vispār viņam patika visas vietas, kas sākās ar ķē. Ķeipene, ķuzāni, ķāķišķe. Un garšoja viņam viss, kas ēdams ar ķē. Ķiploki, ķimenes, ķimeņmaizītes un ķerveļi. Visīstākā cepura pasaulē esot ķivere, viņš teica. Un ja nu tu kādu nakti ej un krīt zvaigzne, ķiverē tomēr drošāk. Un tā viņš katru vakaru pēc saules rieta mauca ķiveri galvā. Ķeburkājim ļoti patika mazgāties ķipītī, ko viņam bija dāvinājis draugs ķibzaķis. Vēl viņam ļoti patika ķemmes. Mājās viņam bija 21 tūkstotis ķemju. Viņš jau neķemēja tikai matus vien. Pasaulē ir jābūt kārtībai, teica ķeburkājs.
Kārtība tomēr ir labāka par nekārtību, teica ķeburkājs, un ķemmēja purvā sūnas. Ķemmētos ciņos, viņš teica, dzērvenis vienmēr aug labāk nekā neķemmētos. Sēņu sūnām bija savas ķemmes, un melleņu sūnām atkal citas. Bet sēņu ķemmes atkal iedalījās gaileņu sūnu ķemmēs un apakškundziņu sūnu ķemmēs, sviestbek sūnu ķemmēs un silbek sūnu ķemmēs, baravik sūnu ķemmēs un cūceņu sūnu ķemmēs. Vēl sūnas auga piegļu zariem un nokarājās kā zaļi pelēkas bārdas. Tām bija savas sūnu bārdu ķemmes. Pēc lielām vētrām un negaisiem ķeburkājs ķemmēja skujas. Egles bija tās sajauktas un samaisītas, ka pašām viņam paietu liels laiks, kamēr sakārtotos. Tāpēc jāpalīdz, teica ķeburkājs, un līdi galotnē. Tā nevar, viņš teica. Galotnes jāsasukās skaistas, viņš teica. Mākoņiet pāri, visu noskatās. Es zini, kur viņu aiziet, ko viņi par mums stāsta. Un ķeburkājs ķemmēja egļu galotnes un kārtoja ciekurs galotnēs. Viņš ķemmēja arī ūdeni un bija pārliecināts, ka katram strauteņam patīk, ja viņu reizēm paķemmē. Tūliņ jau viss atkal sajūk, viņš teica, bet tik un tā upēm patīk, ka viņas ķemmē. Redzi, kā krācītas tūliņ nomierinās, kā tikai viņas mazliet paķemmē. Ezerā ķeburkājiem bija sava laiva. Tai katrā pusē garākos un īsākos kātiņos bija piebūvētas ķemmes. Ķeburkājs vismaz reizi nedēļā braukājās pa ezeru un to ķemmēja. Ezeri vienmēr ir skaistāki, kad tos uzķemmē, teica ķeburkājs. Bet reiz ķeburkāji aizveda pie jūras. Ķeburkājs skrēja gar krastu, pakaļ viļņiem un gribēja tos ķemmēt, bet viļņi nāca un atplūda, juka un sajuka, un ķeburkājs galīgi nokusa. Te jau vismaz vajag 10 ķeburkājus, lai šitos pieķemmēt, viņš teica. Apsēdās kāpā un sāka uz ķemmes spēlēt mazu dziesmiņu par lielu jūru. Un tā skanēja apmēram tā. Mas ķeburkājis, lūdz vēj jamma, vai jūra ir izķemmē jamma? Un tad viņš dzird vēju smējam, ka jūru gan neķemmējam. Un vēlreiz tad lūdz viņš vēj jamma, vai tiešām tā neķemmē jamma? Vējš smējās par ķeburkāju, ka ķeburkājis par vāju. Sāp sirds mazam ķeburkājim, ka viņa spēki par vājiem. Un no sirds nāk tam dziesmiņa smukāja par jūru, ko nesasukāja. Un ķeburkājis nolika ķemmi smiltīs un sāka raudāt. Pirmo reizi visi redzēja ķeburkāju raudam. Un neviens nezināja, kā ķeburkāju mierināt. Cukurpasaka. Nīkšķis stāvēja saviebies, un lūpas raustījās, jo nu pat viņam bija stāstīta skāba pasaka. Nīkšķis nevarēja ciest skābas pasakas, jo krustmāmiņas viņam bija stāstījušas tikai saldas pasakas. Viņam bija izlutinātas ausis. Visi jau zināja, ka ausis viņam ir pārcukurojušās. Nīkšķis savas ausis mitrā laikā glabāja cukurtraukā. Mīkšķim arī patika saldas pasakas. Mīkšķis bija tā izlutinājies, ka pirms katras pasakas ausī kaisīja vēl pūdercukuru. Mīkšķis nīkšķim mīkšķēja saldi. Nīkšķis mīkšķim vēl saldāk. Runāja viņi apmēram tā. Vai tev ir cukurcik laika? Cik cukur vajag?
cukuru cauru šovakaru, un vēl cukuru citu ceturtdienu. Cits cukuru ceturtdienu es nevaru, teica Nīkšķis. Cukuru citādi es varētu, bet man būs cukuru ciemiņu cepet vakars. Bet es to varu varbūt pārcukurcelt. Pārcukurcenties gan, cik cukuru cik vien iespējams. Nāk cukuru ciklons, un man līst cukuru jumtam cauri. Un arī cukuru citādi, un vispār. Mums vajag sacukuru koncentrēties, celt cukuru celtniecībai, lai cukuru celtu un celt cukurētu cilvēku cukurainīgas cementcukura un cukurcementa celtnes, kā arī cīnīt cukurēties un cukuru cīnīties par cukuru cukurību, cukuru cukurību, cukuru urkš, teica cūka. Vai mani te kāds sauc? Jā, teica Mīkšķis un Nīkšķis. Ak, cik cukur, cik labi, ka tu esi atcukur nākusi. Mūsu pulks aug. Tev jācukur solās, ka tu būsi cukurcūka. Cukurcūka. Cukurcaur un caur. Un tev dzims nevis cūčuki, bet cukurčuki. Nē, atrukšķēja cūka. Es esmu godīga cūka. Es esmu bekon cūka. Es meklēju cūkcepures. Nekur nevar dabūt. Nekādu cūkcepuri, kliedza reizē Nīkšķis un Mīkšķis. Tev pienākas cukurcepure. Tev arī dzan cukur pienākas pavisam cukur cita aste pie cukur mugurkaula. Cūka tikmēr klausījās, kamēr juta, ka tai astes galā uzplaukst cukurgrauds. Un ka nu ir beigas. Viņa tikai juta, ka ausis kļūst par cukurtūtēm, un tie abi bēr viņu pilnu ar cukuru, un kājas kļūst stīvas. Un sirds iekšā sastingst baltā cukurā. Bet Nīkšķis un Mīkšķis tikai runāja un runāja ar vien tīrāku cukuru, un paši nemaz nejuta, ka viņu pirmie burti kļuva ar vien vienādāki un pārvērtās par C. Un nu viņi abi bija vienādi. Cīkšķis un Cīkšķis. Arī nākošie burti visi pamazām pārcukurojās. Cīkšķis, cīkšķis, c-c-kšķis, c-c-kšķis, c-c-c-šķis, c-c-c-šķis, c-c-c-c-ķis, c-c-c-c-ķis, c-c-c-c-c-is, c-c-c-c-c-is, c-c-c-c-c-c-s. Tagad viņi abi ir tik vienādi, ka viņiem nav ko runāt un nav par ko runāt. Nu ir cukuri beigti. Nav kur cukuri iet. Kājas cukur stingas, mute cukur ciet. Mēle mūžam sasalusi cukursalā. Un arī pasaka nu ir cukur galā. Pasaka, kurā dzen un piedzen. Es esmu atnācis piedzīt jokus, teica viens vīrs un paspieda ķerrai rokturi. Sveika, sveika. Vīram cepuri bija otrādi, ar dibenu uz leju. Pareizā gan cepuri bija pareizi, kā pats vīrs ar dibenu uz leju. Un cepurē auga joks ar trim smiekliem un pieciem smīnošiem bumbuļiem. Tātad vīram cepuri bija pareizi, ar dibenu uz leju, un pogas pareizi,
uz iekšu sapogātas. Es esmu atnācis piedzīt jokus, teica vīrs ar pogām uz iekšu. Kur jāpiedzen? Prasīja ķerra. Uz kurieni? Uz manieni, teica vīrs. Kur ir tā maniene? Nevis taviene, bet maniene. Ne uz savieni tev jādzen, bet uz manieni. Bet no kurienes? No tavienes. Es nesaprotu, teica ķerra. Es dzenu tikai akmeņus un smiltis, bet varbūt sunsmāk viņš dzen pēdas. Vai viņš prot arī galvu dzīt? Nē, es domāju, viņš dzen tikai pēdas, raustīja plecus ķerra. Ķerra pasauca cuju. Paklausies, cuj, teica ķerra. Te viens vīrs grib kaut kur dzīt jokus. Vai tu proti jokus dzīt? Jokus? Es protu. Cujs daudz ko neprata, bet nekad neatzinās. Man tikai jāzina, kāda viņiem smaka. Jokiem ir smieklu smaka, teica vīrs. O, es zinu, teica cujs. Tas ir tad, kad kutina. Bet kādas viņiem ir pēdas? Vīrs sāk stāstīt, kādas jokiem ir pēdas. Ir tādas ar trim nagiem, parasti viens garāks par pārējiem. Klausies. Hi, hi, hi. Nu? Klausies. Ha, ha, ha. Nu? Ko nu? Cujs nesaprata. Dažreiz trīs nagi tādi un ceturtais šitāds. Klausies. O, ho, ho, ho! Nu? Nē, tādas pēdas gan cujs nebija redzējis, bet viņš neatlaidās. Kādas smiekliem ir spalvas, viņš gribēja zināt. Tādas kā putniem vai tādas kā lāčiem? Tādas kā spilveniem. Teica vīrs. Nē, kaut ko tādu ar smieklu, smaku un spilvenu spalvām cujs gan nekad nebija dzinis. Bet varbūt friziers kaut ko tādu esot dzinis. Kad viņi visi atnāca pie friziera, frizieris dzina bārdu. Tu dzen bārdu? Prasīja cujs. Nē, es tikai tā dzenāju, teica frizieris. Kad es sākšu pa īstām dzīt, tad es tās sadzīšu kokos. Vai jūs arī matus dzenat kokos, brīnījās ķerra? Nē, matus es dzenu nost zemē, atbildēja frizieris. Bet vai kad jūs dzenat, jūs arī rejat, gribēja zināt cujs? Nē, nedrīkst, teica frizieris. Kad dzenot rei, var dabūt reimatismu. Nu gan jūs jokojat, neticēja ķerra. Mums skolā mācīja, ka reimatismu neraksta ar jē, bet ar i. Bet vai jūs kādreiz nesat mēģinājis bārdas, nu pašas smailākās, dzīt arī sienā? Prasīja vīrs ar cepuri, ar dibenu uz leju un ar pogām uz iekšpusi. Jā. Sienāžu vārdas esmu dzinis tieši sienā. Es arī esmu dzinusi sienā mežābolus, priecīgi ieskrēja pa vidu ķerra. Tad viņi pa ziemu nesasalst. Muļķe, muļķe, kādā sienā? Nenocietās plauktā cietpauris āmurs. Ķerra nemaz neapmulsa. Var arī salmos, viņa teica, bet toreiz es dzinu sienā. Lopiņi var iest. Nav labi bārdas dzīt sienā, suns cujs zināja, kā kārtība jāsargā. Bet rupjais cietpauris āmurs jau atkal kliedza. Muļķi, muļķi, naglas dzen sienā ne bārdas. Vēl jo bīstamāk, teica cujs,
tad tā ir jau kaitniecība un par to vajag ziņot. Āmurs no dusmām noliec no plaukta. Par ko jūs mani turat? Es visu mūžu esmu dzinis naglas sienā, tas ir mans svētākais pienākums. Un neviens lopiņš tāpēc nav nobeidzies. Nomierinieties, biedri Āmur, teica vīrs ar cepuru, ar dibenu uz leju un ar pogām uz iekšpusi. Ja jūs tā uztrauksieties, jūs varat iedzīt pirkstu sienā. Pirkstu ieliks slimnīcā, bet jūs nonāksiet cietumā. Sadomājuši ar cietumu baidīt, nosēcās Āmurs. Man cietums taisni pienākas, un iebelzās ar pieri sienā un nomierinājās. Es zinu, ka jūs dzenat nost, bet sakiet, vai jūs bārdas arī piedzenat? Vaicāja frizierim vīrs ar cepuru ar dibenu uz leju. Nu, protams, jums pilnu vai pusi? Un kādā krāsā? Acu krāsā vai deguna krāsā? Vīrs ar cepuru ar dibenu uz leju gribēja kreisās auss krāsā. Frizieris piekrita un piedzina. Mēs gan nezinām un nevaram saprast, kā. Vēlāk pats vīrs stāstīs, ka bārda viņam piedzīta ar stipru vēju. Tā kā laivas piedzen pie krasta. Varbūt jums arī piedzīta, biedri cuj, piedāvāja frizieris. Jums pēdas plikas. Lai ir, teica cujs, plikām pēdām vieglāk dzīt pa pēdām. Bet man noderētu viena spalva astes galā. Jā, lūdzu. Kuru? Mums ir peļu spalvas, ēžu spalvas, cepuru spalvas, rasējam spalvas, spārnu spalvas, skropstu spalvas. Varbūt jums iedzīt astē kādu cepuru spalvu? Nē, piltspalvu, teica cuis. Vienu labu piltspalvu. Man reizēm jāpieraksta pēdas. Vriziers tā arī izdarīja, un cuis tūliņ izmēģināja, rakstījās labi. Kā nu bija, tā bija. Kā nu mācējām, tā dzinām, teica vīrs un rosījās iet prom. Tā kā nosmējās, nevajagot ilgi uz vietas uzturēties, tā varot uzdzīt garlaicību. Viņam nu jāejot tālāk. Parādus piedzīt. Ko tad visi jums tā parādā, prasīja frizieris. Jokus parādā, teica vīrs. Kā tad šie jums tā parādā, gribēja zināt cuis. Katrs jau katram jokus parādā. Katram katrā laikā ir tiesības no otra jokus piedzīt, teica vīrs ar cepuru ar dibenu uz leju un aizgāja. Un tā nu pa pasauli iet, joku dzinējs, un piedzen no mums jokus. Un no visiem dzinējiem viņš tiešām ir tas visgudrākais dzinējs. Un kad viņš atnāks, viņš arī no tevis piedzīs. Pasaka par nagu melnumiem. Skopuls sēdēja aiz naga, un vāca naga melnumus. Cik es makšķerējot meklēju sliekas, tik skopuls pievāca zemi. Cik es zemenes rušināju, tik viņš pievāca zemi. Tā galu galā bija zemiņu zeme un burkānu zeme, bet viņš pievāca sev. Mēs sastrīdējāmies. Es paņēmu vīlīti un iztīrīju naga pakšas. Skopuls kliedza par lielu netaisnību. Es ar nagu vīlīti esot saspiedis viņa suni, sūdzēšot man tiesā. Kas nu šim par suni? Bacīlis. Visparastākais, nekrietnākais bacīlis. Tādu, ja ierī mēri var dabūt, tīfu un caureju uz visu mūžu. Pēc kāda laika skatos, skopulis atkal sēž zem naga un vāc naga melnumus.
savācis trīs akmeņogļu putekļus, divas zāģu skaidiņas, no sviestmaizes mazu sviesta drupatiņu un visu to salipinājis kopā, te viņam būšot kalna dārs. Savācis trīs miltiņus no maizes garozas, vienu papīrlīmes gabaliņu un kaut kādu netīrumu no lifta pogas, taisīšot leceptis, stādīšot agros salātus. Es paņēmu vīlīti un iztīrīju nagus. Skopulis kliedz, es šim dārgakmeni nozadzis. Kādu dārgakmeni? Cukurgrauda drumstaliņu. Tā mēs augu mūžu plēšamies ar savu skopuli. Man jau bija tikai viens skopulis. Pats spītīgākais un izturīgākais. Bet Jurītis ar šiem necīnījās. Un viņam dzīvoja un rausa melnums zem nagiem 10 skopuļi. Pa vienam zem katra naga un vasarā vēl 10 zem kāju nagiem arī. Skopuļi Juri tagad galīgi pievarējuši. Pierunājuši, lai viņš, kad mazgājas, notin pirkstu galus ar mārli, lai nagu melnums neaizskalo. Vispār katru mazgāšanos skopuļi smagi pārdzīvo. Viņi mazgāšanos sauc par lielo katastrofu. Kad man ir laiks, es pirms mazgāšanās pavēroju, ko dara skopulis. Skopulis nostiprina melnumus. Un ar visādiem piķiem un sveķiem līmē mājas jumtu pie nagapakšas, lai tā tur pakaras un to mazgāšanās plūdos neaiznes. Pēc katriem plūdiem viņš pievāc atkal neatlaidīgi visu, ko var dabūt. Pie jūra šie dzīvo bagāti. Ceļ pat siltumnīcas, krāj naudu krājkasē. Utubungus skopulis pat pirkšot vieglo mašīnu, tad braukšot apkārt pa pasauli mušu mēslus vāgdams. Bet zeltnesēja skopulis krājot putekļus, kas no gredzeniem noberžoties. Reizēm viņš pat redzēts, kā ar mazu nazīti kasot no gredzena nost zelta skaidiņas. Bet Juris neliekas nezīnis. Nu jau viņam skopulis esot ievācies arī vienā ausī, stādīšot tulpes. Tāpēc es domāju, cik es runāju no šīs puses, Juris slikti dzird. Drīz skopulis uzcels ausīs sētu priekšā, un Juris nekā vairs nedzirdēs. Pasaka par smalku žogu. Es pazinu vienu feju, kur skaisti tamborē. Pats es esmu no dzels, un valkāju tikai dzels vamžus un bruņu kreklus. Pašam man neko notamborēt nevajag. Man kājā ir saksaulu tupeles, un galvā drāšu mice. Un sirds man ir no sarkanas dzels rūdes, un visa mana runāšana ir no skaista bleķa. Manas dziesmas kā skrūvītas griežas dēļos, un kad tās griež laukā, viņas skan otrādi atpakaļ. Un pašam man neko notamborēt nevajag. Bet man vajag sētu. Jo mani no dzels zinādami katru dienu nāk ciemos visādi dzels gabali. Pavisam sveši lūžņi un metālu atlauzumi. Vakar pat atnāca trīs durju driķeļi un sāka driķelēties gar manām durvīm. Tad atvilkās viens pārdedzis elektrības korķis un neatradis, kur ieskrūvēties, ievintējās manā tintnīcā. Es nevaru arī savas putupelītes. Man ir putupelītes no putukrējuma. Laist pastaigāties. Pa manu zāli slaistās sanākuši nolietoti bārdas dzenami asmenīši. Sagriezušās jau 6 putupelītes. Viena putu ķepu, otra putu ausi. Trešā putasti nogriezusi. Tukšās konzervu buņģas nāk no visas pasaules un es kāpēc iedomājušās pie manas mājas kāpt kokos un tēlot putnu ligzdiņas. Un aiz viņa nedēļa atvēlās liela sarūsējuša skārda muca un teica, ka viņa ir ar mieru, ja es viņā turētu medu vai zapti.
Mazi dzels zāģīši piesolās no rīta man sazāģēt kafijas pupiņas un saraustītu ķēžu gabalu solās ābelē ābolus pieķēdēt, lai vējā nenokrīt. Kad es no rīta gāju puķus liet, tur puķu zirņos bija ielīduši 7 šašliku iesmi par turētājiem. Es vairs nevarēju paciest to vīlēšanos un to šķindoņu, to knikstoņu un klaboņu, ar kādu manā sētā no visiem krūmiem lien metāla gabali. Un es uztaisīju sētu, rūtainu drāšu sētu, bet tajā katru rītu no ārpuses bija pakārušies jauni un jauni dzelzīši, un visi prasījās iekšā. Mazās bezkaunīgās nagu vīlītes vienkārši izlīda kā vīķītes cauri dzels tīklam un bakstījās gar maniem ķirbģiem. Arī knīpstangas līda cauri un ēda manas zemenes. Vienīgi vecie spaiņi palika aiz sētas un sūdzējās viens otram, ka viņi nemaz tik ļoti netekot, un ka arī ar tekošiem spaiņiem gluži labi varot nes sasalušu ūdeni. No kurienes es prasīju? No kādu sasalušas akas, viņi teica. Tad es uztaisīju augstu koka sētu. Arī koka sētai līda cauri vecās pannas un kāvās gar manu cepeškrāsni. Tad es uztaisīju mūra sētu. Bet tas atnesa neiedomājamu ļaunumu. Manā sētā sāka krist meteorīti. Pirmais blīkšķēdams nogāzās naktī, un kad es no rīta izgāju dārzā, tajā vietā, kur vakar vēl auga mana skaistā tupeņa roze, kūpēja dzels putekļu melns caurums. Meteorīti sāka krist lielāki un maziņāki katru dienu. Viens trāpīja vienīgajai plūmei, kas tovasar kociņā bija, un maziņš tāds ieskrēja kurmja rakumā, izsizdams kurmim zobu. Bet vakar nogāzās lielais un ietrieca man pussētas par 10 metriem dziļāk zemē. Nu, sāka braukt zinātnieki un daudzījās vārtos, lai laiž viņus iekšā, jo meteorīti, tie nesot mani, tie piederot pasaulē visai, tos jāpēta esot. Un piebrauc pilna sēta ar mašīnām, krāniem un instrumentiem un skafandros tērptiem vīriem un urkšķēja, rūca un rakās. Un aizveda visus caurumus, beidzot ar visiem dzels putekļiem līdzi un kausētu zemi. Es gāju pie fējas. Un feja teica, man vajagot mazāk no dzels, bet vairāk no mīksta, no sirds, no vilnas un mīļa prāta. Un feja teica, ka tas nemaz nesot grūti. Man vajagot pūkainu sētu, viņa speciāli tādas tamborējot. No feja man notamborēja sētu. Ar pūču acīm un puķu ausīm un visvisādākām pigiņām. Es viņai prasīju, kas tās par pigām? Blakus tambor caurumiem lielas pigas un mazas pigas. Nu, tās ir tā, viņa teica. Ir zaķu pigas, stirnu pigas, peļu pidziņas, oģu pigas, kaķu un suņu piģeles. Kam tās pigas, kam tās piģeles? Nu, katram lielākam tambor caurumam ir sava piga, teica feja. Pie stirnu cauruma ir stirnu piga, pie suņu cauruma suņu piģele. Zvēriņi ir ļoti kautrīgi un smalkjūtīgi. Ierauga pīgu un iekšā nelien. Bet ja tu gribi, lai lien, ievelc pīgu uz iekšu, otrādi. Un tad viņi droši pa savu eju ienāks dārzā. Tu varēsi viņus paturēt, cik ilgi gribēsi. Jo pīga nu būs iekšpusē un ārā viņi nelīdīs. Pīga priekšā. Bet lūžņi, es gribēju zināt, ko darīs lūžņi un dzels gabali? Nē, lūžņi nekad nelien, kur ir kaut kas smalki tamborēts, teica feja. Lūžņiem ir sava vērtība, bet viņiem ir arī sava mazvērtība, un viņi izvairās no pūkainām un smalkām lietām.
viņi pie tevis nenāks. Ja nu vienīgi tās divas tambo radatas, bet viņas ir ļoti smalkjūtīgas un nekad neklausās skaļu mūziku. Piesargies, kad viņas atnāk, uzgriezt uz skaļāko. Viņas var nomirt. Tambo radatas tiešām atnāca šatad ciemos un tiešām bija labi audzinātas. Nekad neskrāpējās ar dakšiņu pa šķīvi. Teica, es atvainojos, kad kamolam burkšķē vēders un šķaudīja tikai rozā vilnas pušķītī. Feja man ietamborēja žogā vēl speciālas actiņas visādām smaržām no meža, atsevišķu lapu un atsevišķu puķu pūtieniem. Tas bija tāds tālvadāms žogs. Pie manas gultas gala bija simtiem cilpiņu. Man tikai bija jāparauj, kādas vēlos, un no žoga actiņām nāca sveķu smarža vai sēņu smarža, praulu augstums un čiekuru čabieni. Es jums saku, ka pret magnetu bezkaunību un knībstāngu nepatikšanām jūs varat aizbēgt ne aiz kādiem dzelžogiem. Viņi līdīs vēl vairāk. Jūs varat paglābties vienīgi aiz smalkiem tamborētiem žogiem. Vēl drošāk, ja jums ir pazīšanās ar kādu meistarīgu zirnekli. Neviena nagla, neviena līdmašīna pēdējo 1000 gada laikā nav redzēta sapinusies zirnekļa tīklā.